Esam sveicinājuši jūs šajā mazajā zālē, lai mēs izteiktu savu viedokli par turpmāko, kas varētu saistībā ar pilsoņu kongresu, un arī, lai ļautu jums savu viedokli izteikt. Mēs šeit priekšā esam Latvijas komitejas un pilsoņu kongresa vadītāja vietas izpildītājs Edgars Augsnis. Šeit ir Antons Mikls, pilsoņu kongresa delegāts. Un krita tikai viņš pats,
Nu, tādī brīdī es biju sabiedrībā pilnīgi nezināma persona, tāpēc jau es, kā saka, varēju izdzīvot, un visi ļaudis, kuriem bija kaut kāds vārds rietumu pasaulē, bet kur negribēja spēlēt padomu spēlītes, kā Juris Bodnieks, Ita Kozakieviča, Heino Lāma, tad pazuda, un, nu, būtībā 4. maijā vajadzēja uzvarēt pilnīgi un galīgi. Viņi gluži labi saprata, ka aizsargus nevar iebiedēt, un kongress faktiski arī nevar. Nu, un tagad ir šis bēdīšanas laiks, šis 21 gads, kur laikā, protams, laika pa laikam tika pieņemta kāda paziņojuma un izdota kāda pagrības prese. Taču līdz pat Krimas operācijas sākumam, protams, 18. novembra valsts izredzes bija tādas diezgan teorētiskas, bet, nu, varbūt mēs varētu salīdzināt 18. novembra Latviju politikā ar asteroīdu, kur tur ir maza varbūtība, bet tad liels efekts. Un es domāju, ka kongress 99% darbi ir izdarījis, un tagad dod Dievs varēs to 1%. Pabeigt. Nu, teiksim, starptautiskās tiesības, kas mums tad ļāva it kā darboties patiesībā atšķirībā no Levita, viņas neko daudz neļāva, jo tātad Pilsoņu kongresa juristi bija būtībā grūtā stāvoklī, jo sliktā padomu savienība bija terorizējusi pilsoņus un pārkāpos konvencijas, bet sliktās padomu savienības vairs nebija. Vietā bija labā Krievija, ar ko vajadzēja draudzēties un, kas pat vēl svarīgāk, tirgoties. Nu, tāpēc, teiksim, latviešu balsu tā īpaši netika uzklausīta, nu, tagad tā labā Krievija ir kaut kur pazudusi. Un ir izrādījies, ka starptautiskās tiesībās ir pilnīgs jūceklis. Un beigās starptautiskajam starkanajam krustam apnik, un viņš sasauc tādu anonīmu ekspertu panēļa diskusijas, nu, un tad tie secinājumi faktiski ir ārkārtīgi labvēlīgi latviešiem. Būtībā tas, kas nosaka okupāciju un aneksiju, faktiski tikai spēku samērs. Nav nekādu šķēršu, lai okupācija kļūtu ilgstoša, un neviens īsti nezin, kā ilgstošu okupāciju likvidē, un aneksija vēl jau mazāk, tad būtībā ir starptautiskās tiesībās ir caurums, un faktiski latvieši tagad anglosakšu jurisprudzenes stilā varētu piedāvāt savu precedentu, ka tādos gadījumos ir jādara tā. Nu, tad, ja mums ir sabiedrotie. Nu, mums ir bijis arī Eiropas tiesas spriedumu Ždanoka pret Latviju, kur ir tad konstatēts, ka Latvija ir bijis okupēta, un tāpēc zināmām iedzīvotāju kategorijām nepienākās viss automātiski. Šodien, nu šodien, jā, nu ir, protams, ļaudis, kas vēlētos uzlikt Pilsoņu kongresam kapakmeni, bet tas jau vairs nav tik vienkārši, ņemot vērā 4. maija vājumu. Nu, ko es šodien gribētu no jums, tad būtībā mums vajadzētu izveidot redkolēģiju, tad Pilsoņu kongresa 25 gadu jubilējas laidienam Pilsonis, un tā varbūt būtu arī vienlaikus redkolēģija mājas lapai pilsonis.lv, kas arī ir tāda nevajadzīga statiska paslaika. Nu, un ja mēs gribētu šodien pieņemt kādu paziņojumu, tad varbūt tas būtu divās daļās. Nu, viens varbūt būtu tas, kas skar tautas izdzīvošanu, un tad ir 4. maija iestādes faktiski pārkāpuši pamatiedzīvotāju deklarāciju un būtībā rīkot genocīdu pret latviešiem, tas ir viegli pierādāms.
Un, nu, otrs ir tas, kas skar šo te valsts atjaunošanu un pilsoņu kongresu darbību. Nu, es te izmēģināju publikā veco labo Baibas Pētersonas lozungu. Mēs prasām savu valsti atpakaļ, nu, izņemot dažus cilvēkus, kuriem tas nepatika, kā saka. Tāpēc, kad vajadzēja nepatikt, nu, neviens man it kā neteica, ka es esmu gluži traks. Un šis ir labs lozungs, tad var pulsēt domu biedrus. Un, nu, protams, ka visu šos gadus kongress ir bijis atkarīgs no dažu cilvēku brīvā laika un personīgiem līdzekļiem. Un, kamēr nekas nemainīsies šī virzienā, tas nevar mainīties, taču mums šķiet ir diezgan laba platforma. Nu, protams, šeit ir arī lakmusa papīrītes ir attieksme pret aizsargu organizāciju, jo visas puses saprot, ka Latvijas valsts atjaunošana visvienkāršāk ir balstoties uz aizsargiem. Tāpēc viņi, protams, visvairāk tos sitienus mūsu vietā ir dabūjuši. Un, nu, tagad es manu jā, kad, nu, protams, pret aizsargiem ir jau ļaudis, kas domā, kas tad būs pēc 4. Maija krišanas, nu, tad, protams, ir tāda ļoti liela nepatika, ja tur varētu cilēt kaut kādus īpašumu jautājumus, nu, un, protams, tad ir tā kā varbūt, ka kāds ir izdomājis tādu scenāriju, ka te būs kādas puķina akcijas, un tad pilsoņi vienosies 4. Maija aizstāvībā, un tad savukārt ekonomika uzlabosies, un tad varbūt izdosies to latviešu tautu atkal apmānīt, lai viņi atsakās no savām tiesībām. Nu, varbūt, kad kliķi mēģinās kaut ko tādu realizēt. Bet, nu, būtībā šī ir tas tā latviešu tautas balss. Nu, tad republikāņi mums arī mazliet nesaprot šo situāciju. Tad mēs atzīstam, ka latviešu tauta ir ekskluzīvu pārstāv. Mums tad 4. Maijs, vai nu tad mēs sakam arī kaut ko paši. Un neviens mums statusu nevar atņemt. Jā. Labi. Tad vienīgi tad ir jāizdomā sanāksmes vadībai, kādā veidā mēs, tad vai mēs. Nu, runāšana ir kā bija domāt dot 5 minūtes vispirms delegātiem un jautājums tad ir par to, nu, ir kā vienoties konceptuāli, ka tādu un tādu paziņojumu tiek pieņemti, un tad pēc tam redakcijas komisija viņus, nu, kas vienlaiks ir arī pilsoņu redakcijas komisija, viņus novaid līdz noslīpē. Vai mēs tad tā varam vienoties, kad ir 5 minūtes uzstāšanās un vispirms delegātiem un Tad mēs šodien pieņemam kādu paziņojumu? Jā. Labi. Nu, tad tagad mēs laižam runātājus, pirmām kārtām tos, kas grib ierosināt. Paziņojumu ierosinātājus pa priekš. Varbūt pēc debatēm es ierosinātu apspriest divus jautājumus. Viens ir, vai ir kādi ierosinājumi, kādiem paziņojumiem, ko mēs šodien pieņemam, un otrs apdomājiet, kā mēs varētu kopīgi savu darbību turpināt tālāk. Man doma ir bijusi, ka varētu atjaunot vietējās pilsoņu komitejas, un ja jūs būtu atsaucīgi, tad jūs varētu arī savā dzīves vietas tūmā arī veidot kādas interešu kopas vai iniciatīvas grupas, un varbūt to laiku mēs atjaunotu vietējās pilsoņu komitejas. Bet tas ir mans priešlikums. Jūs varētu nākt tagad debatēs, piedalīties un apspriest. Debatēm būs laiks 5 minūtes. Šeit jau ir vairāk pieteikšies uz debatēm. Vispirms delegāti, kas ir pieteikšies debatēs. Varbūt kāds ir, kas gribētu runāt. Jā, Andrim Pavlam 5 minūtes. Es
nezinu, vai kādu paziņojumu vajag šodien pieņemt vai nevajag pieņemt, bet es gribētu atcelt jūsu atmiņā vēsturiskus naktus, kā notika 34. Gadā, kad notika Ūmaņa apvērsums. Pēc būtības Saeima demokrātiski ievēlētais parlaments tika atlaists, un likumīgi ievēlētais parlaments neveidoja nekādas ne pilsoņu komitejas, neko nedarīja, vienkārši gaidīja vēsturiski ģeopolitiski izdevīgu situāciju, kad viņš būs nepieciešams un varēs kaut ko darīt. Un 44. Gadā ar Latvijas centrālā padome tika veidota un bāzējās tieši uz 4. Saeimā ievēlētajām partijām. Šobrīd, lai kā mums patīk vai nepatīk, ja mums nav jēga neko darīt, ja, jo 4. Maija režīms ir tik spēcīgs, kāds viņš nekad nav bijis, jo NATO viņi ir atzīts. Un šobrīd tērēt kaut kā savu enerģiju un kaut kā rosīties, nu, man šķiet, ka tas nebūtu pareizi. Mēs esam ievēlēti. Un tāpēc arī tur teica savā runā, nu neviens mums nav atlaidis. Igaunijā tas viss nokārtojās tiešām tiesiskā ceļā, tur tātad augstākā padoma un parlaments pilsoņu kongress kopīgi nonāca pie Rīgstāvu vēlēšanām, un līdz ar to Igaunijas pilsoņu kongress ir pašlikvidējies, iestājoties nākošām vēlēšanām, Rīgstāvu vēlēšanām. Ja pilsoņu kongresu Latvijā neatzina šo Saeimu, neatzina šīs vēlēšanās, tad attiecīgi neviens mūsu darbību nav pārtraucis un atcēlis. Jo. Es runāju arī, diemžēl Valdis Rožkalns nevarēja palikt, mēs diezgan garu diskutējām par šo tēmu, jo jā, no tīras tā juridiskā viedokļa, no politiskā un starptautiskā tiesību viedokļa, mēs joprojām pastāvam, mēs pastāvēsim arī pēc 10 gadiem, un tiksim, ja kāds arī nomirst, tad mēs teiksalvē ir zinām nākošie ievēlētie, kas var nākt vietā, un nu ko, nu dzīvojam tālāk? Kādēļ tagad vajadzētu veikt kaut kādas aktivitātes? Nu, tiksim, tas arī mans subjektīvais viedoklis, man šķiet, ka šobrīd kategoriski nedrīkst rakstīt pilsoņu kongresu vēsturi. Jo mūsdienu digitalizācijas apstākļus, tas, ko mēs darām, tas, ko dara Vēvers Jānis, ko Raids Valters dara, ko es daru, mums ir milzīgs video arhīvs, viss tiek digitalizēts. Drīz jūs visu to YouTube redzēsiet, īsos fragmentētos minūtes garos sižetos, un sabruks šī 4. Maija rakstītā vēsturi. Ir jāizaug jaunai vēsturnieku palcei, kur nav nekādā veidā saistīta bijusi ar šo režīmu. Un tad viņi varēs pilnīgi mierīgi, kaut vai mēs visi būsim apmiruši, uzrakstīt tiešām patiesu objektīvu pilsoņu kongresu vēsturi. Jo lai kā mēs censtos, tagadējie vēsturnieki vienalga dēvēs pilsoņu kongresu par tādu pilsoņu kustību, kura kaut ko tur palīdzēja, un tā kā Levits teica video uzrunā, nu tad augstākā padoma pieņēma to pilsoņu kongresu, tiesisko pamatojumu un tā tālāk, ja? Un tad mēs paskatāmies tālāk, šis pats Egils Levits kļuva par 4. Maijas Republikas 1. Ministra kabineta, Birkau kabineta tieslietu ministru, un bija tā persona, kura akceptēja, tieslietu ministram pēc schēmas jāakceptē visu starptautisku līgumu, kuras Latvijas republika noslēdz ar Krieviju. Tā skaitā to, ka no Latvijas dzelžas izvērta par armiju runājot, bet cilvēku papīru. Levits to izdarīja, neviens cits. Centrāla banka arī. Un tas, ko es neteicu, tur varbūt publiski augšā visiem kopā, ja? Par to Mejerovicu runājot un Johansson runājot. Ja. Man ir dziļa pārliecība, un es esmu diezgan daudz pētīgs. Ja, un man tiešām ir patiesa prieks, ka man bija izdarīta būt šajā izmeklēšanas komisijā 94. Gadā. Divas lielvaras vienojās.
Un būtiska ir notikumi 89. Gadā trimdā, kad Pilsoņu kongresa pozīcijās esošo PBLA vadītāju Linātu Luksu būtiski ar vārdu piespied atstāt šo amatu. Viņš gan uzrakstīja formālu atteikumu, ka viņš pats slimības dēļ atsakās, bet viņa piespieda. Un viņa vietā nāca pēc amata Amerikas armijas šofers Gunārs Meierovits. Un kā jūs domājat, šis pirmās daļas, Valsts drošības komitejas pirmās daļas priekšnieks Roberts Anspaks, kurš faktiski pūrēja Ingēru un visu šitos tirliņus, kas veidoja šo režīmu, nevarēja vienoties ar saviem amerikāņu kolēģiem par to, kas šeit būs tālāk. Un tā arī notika. PBLA vadība kopā ar komunistiem uztaisīja Latvijas ceļu un visu sakārtoja, kā vajag. Un ko tad mēs te tagad izdarīsim? Ir sanācis tā, kā ir sanācis, fakti ir zināmi, viss tiek dokumentēts, kāda vēsture tagad rakstīt. Tai vēsturē jābūt šeit galvās, viņai jābūt digitalizētāji un pieejamai nākošajām paudzēm, ja nekādu pilzīgi jau politiski apstākļi, lai mēs varētu stāvēt kaut ko darīt šeit vienot. Tāds ir mans viedoklis par zinātniskām konferencēm, vēstures rakstīšanām un darbībām. Paldies! Paldies, Andrija, par labu parolam. Es gan gribētu varbūt no savas puses iebilst, ka pietrūks tieši populārs lasāmdienas par Pilsoņu kongresu. Un to jau gan mēs varētu. Lai rūpīgi pārētā nākamā pauža vēsturnieka, bet mums vajag populārs mācību grāmatas par Pilsoņu kongresu. Tālāk vārdu dodām. Jā. Jautājums, vai ir vēl kāds Pilsoņu kongresa delegāts, kurš gribētu runāt? Vārds Valdim Šteinam. Labdien, cienījumie delegāti. Prieks redzēt, ir man šodien gan neļauj runāt no lielās tribīnas, bet es labi atceros, to būs pirmo sesiju, kā mēs sākām strādāt. Un es tā kā 5 minūtes, un man vajag, kā saka, 5 reizi, 10 reizi vairāk tās minūtes, atklausīties Radio Merkurs, un tur jūs dzirdēsiet pilnu, kā saka, atreferēju. Jānis, ko teica Maurīts, 18. Gada Latvijas Republika, to es varu pierādīt, un esmu pierādījis, es domāju, ka vēsturi, uzreiz pirmkārt, vēsturi ir jāpēt, un Pilsoņu kongresa vēsturi ir jāraksta, un tas ir pilnīgs necerš, ko tu aicini, Andri. Un ne jau tikai tavas video uzrunas visai, tautai jāzina, ir jāraks šī vēsture. Un arī vēstures tur citas, bez tam pakavēšos ir šis dokumentu krājums, kur ir Pilsoņu pirmie jau dokumentu publicēti. Un tie, bet tiem nonāksim. 18. Gada Republika pēc Leibera, arī tagad es atradu Leibera rakstos, un arī pieminētais Evegils Levits īstenībā no viņa rakstiem izriet to, ka viņi paši apgalvo to, ka 18. Gada janvārī, vienalga, vai sakam, novembrī dibinātā, nav atjaunota, rodīs šeit vienā. Un viens ārkārtīgi svarīgs faktors ir, kāpēc ir vajadzīgs un kāpēc šodien šī sanākšana ir un kāpēc tā atceļa vajadzīga. Nevajag aizmirst to, ka Latvija vairāk nav Eiropas Savienoto valstu valsts, bet Latvija ir Eiropas federācijas pavalsts. Mēs visi esam pavalstnieki, jums ir ID. ID nozīmē verga numurs. Mums katram ir verga numurs iedodas no vajadzīgs, lai es jūs uzvalstītu. Un šī situācijā tieši tas nav, kā saka, pa tukšo sanākšanu un Pilsoņu kongresa atjauninašanu un viņa nepieciešamību viņam tieši pastāvēt un tās iztrūkstošās tās Pilsoņu komitejas veidot, tas, kas mums būtu paziņojums jāpieņem. Un tur, kur nav, kur iztrūks delegāti, tur ir jāievēl no jauna, jāsarīkoja vēlēšanas. Tā par ārlietu komitejas gribēja pateikt par mūsu darbību. Mums bija atsevišķi pat telpas beigās, mums bija savu štats, te bija arī man ārlietu komitejas vēl delegāti šodien. Un mēs bijām noorganizējuši, tas ir nodibinājuši, uz prātam nevarētu aptvert 95 balstīm.
91 atbalstiem. Es pārskaitīju, saliku visus tos, ar ko mums bija kontakti nodrošināti. Augstākā padomē, kur es arī biju ārlietu komisijā, ne tu, varbūt 3-4-5 valstis uz to brīdi bija. 12 valstu premjerministri bija telefoni, vienkārši viņa telefons, kā varēja viņam katram zvanīt un aprunāties par esošo situāciju. Tā strādāja ārlietu komiteja pilsoņu kongresā. Tālāk par, šodien daudz pieminēja vairāk kārt, pieminēja augstākās padomes deputāti, ne tāpēc, ka es gribu aizstāvēt augstāko padomi, ja? Bet es pateikšu, ko viens augstākās padomes deputāts pilsoņu kongresā lasīja, tas ir es pats, ja to lasīju. Otrā sesijā, un tas ir publicēts šeit, šeit ir otrās sesijas atreferējums, un ko es liku priekšā pilsoņu kongresā? Kāpēc es teicu par nodevību, ja, pilsoņu kongresā? Es liku otrā sesijā priekšā uzņemties likumdošanas funkcijas. Ko tas nozīmē uzņemties likumdošanas funkcijas? Tas nozīmē, Latvijas kongresam vajag pārņemt varu Latvijā. Otrā sesijā dokumenti ir publicēti. Komiteja, nu, es tur liku priekšā pārstāvēt par senātu un ievēlēt 100 locekļus, nu, tā kā saima būtu. Tikai nesaukt viņu saima, bet arī brīdī par senātu. Tālāk valdības sastādīšana, visas ministrijas, visu ministriju pārskats. Jārad budžeta nodokļa sociālā nodrošinājuma sistēma, ja teiksim, jāievieš savs. Ar vien sakot, pilsuma armija priekšlikums toreiz, ka Latvijas pilsuma kongresam ir jāpārņem varu Latvijā. Nedaudz nemaz, kā leģitīmi ievēlētā institūcija, nevis augstākā padoma. Tālāk ir augstākās padomas deputāti. Un, ko jūs domājat otrā sesijā, visi, kas piedalījās, paši piedalījāties otrā sesijā, vai tad par to nobalsoja? To nenobalsoja. Tā arī polikās gaisā visu man šie priekšlikumi. Tā vēl, ko es gribēju teikt par tautvaldību. Mēs vakar te nodibinājām tādu izpētes biedrību, tautvaldības izpētes biedrību, tas, kas būtu tas savu veida mehānisms un algoritms, kā tautai nonākt pie varas un kā mums tikt pie varas un kāds ir šis algoritms un kā mums realizēt savu tautas varu. Pa Meļovis es varu pateikt. Personīgi, es staigāju un Lambergs arestīts, mēs 2,5 stundas staigājām Vašingtonā par kaut kādu tur valni pie viņa mājas. Viņš nevarēja izlemties, vai nostāties pilsoņu kongresa pusē, vai toreiz topošā Latvijas ceļa pusē, vai toreiz bija komunista pusē. Un Gunārs nostājās viņa pusē, un mēs šķīrāmies Vašingtonā, kad nespējām mani pārliecināt vai kā, vai viņš bija, kā saka, nopietis. Bet neilgi pirms savas nāves viņš atnāca pie maniem un teica un lūdz piedošanu, ka viņš esot kļūdījies un kad viņš ir tomēr viņa piešvalkuši. Tā kā tajā gunā, tā kā viņš beigās apzinājies, ka viņš ir izmantots un izmests. Katrā ziņā priekšlikums ir tātad vajag atjaunot pilsoņu kongresu aktīvu darbību un tur, kur trūks delegāti ievēlēt no jaunumu. Paldies Steinam, vārds Vailēm Andersonam. Nu, bija jau ļoti daudz izrunāts, bet es jau pierakstīju tur tajā zālē visu. Nu, un man ir pilnīgi viennozīmīgi, kā saka tagad. Liecība, ka tur bija vismaz trīs masoni. Trīs masoni uzstājās. Roberts Nīl uzstājās, nu, neteikšu, ka viņš ir masons. Mums vajadzēja piedzīvot vairākas kompromises. Es atceros elementu, kā padomas sēdēs, liekas, es arī uzstājos, un arī pēcāk uzrājos, ka tiesību jautājumos kompromisi netrīkst būt. Taču šī vara, šī pastāvošā vara, mantojums no LPSR laikiem, ir pieļāvusi, kā Roberts Sīl izteica, vairākus kompromisus. Nu, kompromisi šī nozīmē valsts nozīmē, pilsoņu tiesību nozīmē, ir nodevība. Tāpat kā nodevība, cik reiz jau Radio Merkurs, es esmu stāstījis jau, nodevība ir abrens novada atdošana. Tā ir valsts nodevība. Valsts nodevība tiek sodīta ar augstāko sodmēru. Un atkal nodevība. Tāpat kā nodevība ir Latvijas kolonizācijas legitimācija.
Kolonizācija, jebkura veida kolonizācija, ir atzīta starptautiski atzīta kā genocīds. Arī šī kolonizācija, ko sauc par investīciju programmām Latvijā ABC investīcijas programmā, senāk to sauc par nekolonizāciju. Arī skaitās noziegums genocīdus, genocīdotības. Un vēl ir atzīta starptautiski atzīta, ka genocīdu noziegumi nav no ilgumā. Un tāpēc runas par to, ka kongresam strādāt vai nestrādāt, tas ir optīgs, kongresam ir jāstrādā, tikai tā darbība var būt tikai tad, ja tauta atbalsta kongresu. Es runāju tauta, ja vērojiet, šobrīd tādu vārdiņu tauta nedzird no tribīnē, ir sabiedrība un iedzīvotāji. Redziet, kāda atšķirība. Vai gan tauta ir pieminēta Satversmes otrā grāmatā. Tauta tādu vārdiņu šodien nerunā cilvēku. Vismaz to tām tribīnē noteikti. Ir sabiedrības intereses un tā tālāk. Vairāk kārti runās par to, ka lūk Latvijas intereses, latviešu intereses. Es vienmēr esmu uzsvērs, ka šobrīd pats galvenais ir nevis intereses, bet tiesību jautājumu risināšanu. Un tās ir tiesības atbrīvoties no kolonistiem, tās ir tiesības uz savu valsti, nevis uz šo dalīto valsti, kur mēs dalām kopā ar okupantiem, tā saucējiem okupantiem. Mēs viņus sauc par svežiem iebrucējiem, jo viņi atnāca pēc tankiem. Tanki gāja priekšu un pēc tam atnāca šī varza. Jā, kā Antons Mikos savā laikā ir izreicinājis kaut kādā veidā tā Latviju no lielās Roģiņas, no lielās Krievijas impērijas, tā saucamās PSRS, ir pārstaigājuši apmēram 4 miljoni. Un šobrīd ir palikuši ļoti daudz, vairāk 100 tūkstoši palikuši šie okupanti. Nu, ja tur bija 750 tūkstoši, tad reiķināsim tā, ka tie, kas šobrīd nav pilsoņi, tie ir pamatā armijnieki. 89. Gada tautas skaitīšanā saskaitīja. Lielā universitāte no tribīnas tika nolasīts, tika saskaitīts Latvijā. 80 tūkstoši militāru personas atvaļinātās un pensionētās, ne jau regulāra armija. Pēc 94. Gada palika vēl apmēram 20 tūkstoši, tātad 100 tūkstoši militāru personas no 94. Gada. Nu, tagad ir apmieruši vai kā. Kopā ģimenes locekļiem apmēram 300 tūkstoši. Nu, te tās ziņas televīzē skatījos 260 tūkstoši nepilsoņi. Tā kā arī šie armīnieki ar savam ģimenēm arī kaut kādā veidā ir naturalizējušies. Par naturalizāciju mēs pateikšu atkal nodevīju. Vai ar viņu Freiberga, tiekoties ar Bušu, atbrauc Latvijā un žurnālisti viņai jautāja, vai jūs runājat par naturalizāciju un integrāciju? Ja mēs par to runājam. Mums ir jārada precedents. Kas ir šis precedents? Precedents ir tas, ka var iekarot, iebrukt miljonus svešā teritorijā un kļūt par pilsoņiem. Lūk, šis precedents, kas ir vajadzīgs Amerikai. Amerika nav mūsu sabiedrotājs. Amerikai ir tikai interesi. Latvija, Amerikai ir interešu teritorija. Tas ir jāsaprot katram. Mēs laikam jau apmēram es pateicu. Iebizīmēšu tikai to, ka jurists, augsts klases jurists, bija šis tiespiet ministrs Latvijā, šajā mūsu uzrunā pieļāva divas rupjas kļūdes. Jurists to nedrīkst teikt. Viņš teica, ka ir atjaunot 18. novembra dibinātā valsts. 21. augusta konstitucionālais likums skan savādāk. Ir atjaunots valstiskums. Valsts un valstiskums ir divi dažādi jēdzieni. Valsts ir juridiska persona un valstiskums ir tikai vispārīgs jēdziens. Tāds atšķirības jau juristam vajadzēja zināt. Diemžēl viņš to nepateica. Viņš kļūtījās, vai arī apzināti iestāstīt, ka šī ir atjaunotā valsts. Paldies! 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 Pilsēt kongresa delegātam Degonam Brūnam. Labdien, cienīgie kongresa delegāti.
nekārt nemontēts, es nolasīšu no papīra savas īstākās domas. Mēs esam karu priekšā, kā 2008. gadā Pikete Briselē. Man Pikete ir uz Eiropas lielvalstu aiziešanās ar Krieviju, kaut arī kaut gan tā vēl tagad nav izolētos par spēku no Gruzijas. Jautājums bija, kur valsts būs nākošais upuris, Ukraina vai Latvija. Tagad būs mūsu kārta, kā Baimkere no Baltijas valstī. Krievijas militārā doktrīna paredz atgūt ar spēku bijušās padimpēļies teritoriju. Visi jau aizmirsuši tā savu piedniestru, aizmirst runāt arī par Krimu. Mūsu Latvijā ir pārāk daudz melojālu sveštautiešu, tie ir potenciāli Krievijas piektā kolona. Pie varas palikušie padomjas darbi izlēma nostiprināt sev pamats, izdalot dzīvokļus privāti īpašumā, dodot pilsoņiem arī melojāliem Latvijai tādiem kā Ždanakai, Čepānam un citiem. Šlesers ierostājumi un pie varas esošie pārdot mūsu mājas un zemes sveštautiešiem. Šeit jau piemēnētais drūlis, nezinu, kādā kārtā bijis kārtojas man ielūgumu uz Kaula partijas kongresu, ja? Un tur man izvēlas tikt pie vārta un teikt, ka tā ir kļūda, ka mēs atļaujam sveštautiešiem privatizēt dzīvotus, jo no privāta īpašuma viņš savūt ārā nevar. Tā, un kas ir Čepāns? Kā viņš raksta internetā, viņš ir bijis apakšklūpēts, bet kompartijā dienas pakāpes nepastāvē. Un lai apakšklūpēšu pakāpu dabūtu, tad ir vismaz 20 gadu jaunodienē. Bet viņš bija čekas darbūns, augstrāngu darbūns, pugo referents. Un tas nozīmē, tādi mums palika pie varas, ko mēs varam gaidīt no šiem cilvēkiem. Viņš bija savas priekšsēdētājs, otrā lielākā persona Latvijā. Skaidra ilustrācija, kas mums valda. Nesaprotu, kā gan netos spēs atšķiet, kurš ir kurā pusē, kurš šaus pienē, kurš mugrā. Te runā par valsts noslēpumu, arī NATO noslēpumu glabāšanu. Čekas apakškūpēs Čepāns jau to prata vislabāk. Daudz ar tādu pašu morālu, vēl joprojām, ir varas apstākļos postiņos. Diemžēl arī vairāk mūsu pilsoņu kongresa delegāti sašmucējušies. Baķka un citi, kā ziniet. Dienas kārtībā ir valsts prezidenta kandidāta meklēšana. Domāju, ka mums, likumīgi ievēlētiem pilsoņu kongresa delegātiem, ir tiesības ieteikt, izvirzīt kārtīgi cilvēku par valsts prezidenta kandidātu, kurš nelocīsies svešo varu priekšā un nekaupos citu valstu interesē. Tāds varētu būt, manuprāt, Dālavs Jums. Viņš ir profesors, jurists, politologs, Latvijas zinātņu akadēmijas viceprezidents, labi orientējas militārajā un policistiskajā situācijā. Mums ir viņa balotē tieši šim amatam, un mums ir tiesības ar to prasīt, jo, ja prezidents būs mūsu pusē, no mūsu izvirzītajiem, tad tas būs atbalsts. Jo citu atbalstu es neredzu, ko šajā valstī mēs varam dabūt, kā pilsoņu kongresu, lai realizētu savu domu par Latvijas 18. republikas, 18. gada republikas atjaunošanu. Man atmod sākās jau 80. gadā, kad nebija ne tautas notas, ne pilsinkieši, ne kas. Es no tā dabūju ciest, esmu drusku iemācies šo to, bet pagaidām vēl dzīves. Un cenšos darīt pagaidām, ko es varu darīt vēl mūsu tautas labā. Paldies par uzmanību. Vārds delegātam Antonam Nikosam.
bet te izskanēja tādas domas, ka vai mums jāraksta vēsturi, vai pilsēt kongress ir, vai viņš nav. Tad jums taču skaidru un gaišu pateica, lai nu kā tā 4. Maija republika būtu, bet Saeimas priekšsēdētāji pateica, jāturpinās, neviens viņam nevar atņemt un to statusu. Un es jūs aicinu pārāk nesatraukties, ka viņi pati neuzrunāja. Redziet, šādas lietas, ja viņi pateikt tieši, es nezinu, cik ilgu lielu laiku viņi pazūst no turienes. Bet uzrakstot, nu, ko tikai papīrs nepacieši. Tātad saprotiet arī tos cilvēkus, tie mūsu latviešu cilvēki, kur ar sirdu un dvēseli varbūt pat vairāk deg nekā mēs. Vēsturi ir jāraksta visu laiku. Jūs jau redziet, mani daudz nepazīst, tāpēc, ka sirma galva, jūs atneko jaunāk neesat palikuši. Lieciniet, nesiet savas liecības, kādas nu viņas ir. Andri Pavlam ar saviem kubikmetriem nevajag lielīties, ja tev viņi ir. Ir jādod, ir Krišnam jādod, visiem jādod, lai iet apritē. Bet tur neko daudz mēs neiegūsim. Mēs to savu slāvu Latvijas neatkarību ieguvām tikai tāpēc, ka impērija bija badā, un impērija bija nodzērusies un viņas zināt, bija atpalikusi, raķetes nemācēja precīzi šaut, un viņai bija jāsabruka. Un sabruka. Tagad ir ļoti līdzīgs laiks. Impērija ir dabūjusi jaunās militārās tehnoloģijas, un viņa iedomājās, ja viņa uztaisīs savu tanku, armasu, kas ir līdzīgs tiem amerikāņu tankiem, nu tad viņš ir ļoti stiprs un skaists. Nav impērijai priekš tā tanka elektronikas, jau pirms kādu laika jau saprati, ka Krievijai nevajag dot vairāk to militārā tehnoloģija. To mēs vēl izjūtīsim, bet lai pilsoņu kongress būtu, lai viņš pastāvētu, pēc tik ilga laika, kad viņš ir tā, nu, zemdegā bijis, zemdegā, jūs zināt, kas ir zemdegā, jā, tad jāuznāk ar nopietnu starptautisku lietu. Izvērtēsim šo situāciju. Krievija ir ļoti vāja pašlaik, jo viņas vājību ir vairojusi viņa faktiski fašistiskā izvēle. Tas Krievu pasaules radīšana, tā ir tāda fašistiska izvēle. Un mums jāpalīdz viņiem, lai viņi aizrijās ar to savu Krievu pasauli. Visur, kur es Krievs esmu ieradies, tur es noteikšu savu kārtību. Jūs būs mani cienīti godāt, manā valodā runāt, un ja ne, tad jūs pārkāpiet manas cilvēku tiesības. Tāpēc, es uzrakstīju, es jau sen par to domāju, bet šis ir pats piemērotākais brīdis, kad mēs visi domājam vēstu rakstīt, nerakstīt, mums ir šodien jāstrādā, mums jāstrādā starptautiski. Es domāju, ka Valdis, viņš raujās darbā, visi jūs redzat, ka viņš raujās darbā. Nu lūdzu, tātad par Prūsijas Kaļiningradas apgabala okupāciju. Kāpēc es par to ierunāju? Tāpēc, ka es nenosietoju 42 eiro un uztaisīju savas mātes mitohondriju testu. Un izrādās, ka manas mātes mitohondriju tests ir vecākais uz planētas. Tas sauktais U haplo grupas mitohondrijas, kas veidojies pirms 50 tūkstoši gadiem. Pēc tam veidojušies ļoti daudz. Tas Latvijā ir apmēram 30-28% atšķirās. Varbūt ieiet mājaslapā. Un tad es sāku domāt, ja jau es esmu tik nu, saistīts ar visu planētu, ka tas ir mans mācis mitohondrijas tests ir tik vecs, tad man ir par to vismaz par to Eiropas daļu, no kurienes viņi nāk, ir jādomā. Tātad adresējam ANO, Polijai, Igaunijai, Latvijai, Lietuvai. Latvijas Republikas pilsoņu kongress izvērtēja Austrum Eiropas politisko stāvokli, kas saistīts ar Krievijas nevēlēšanos ievērot starptautiskās tiesības starptautas attiecībās. Lūdz izvērtēt Krievijas ilgstošo Kaļiningradas
Gabala aneksija, Abgabala aneksija, nu, Prūsijas vai kāda. Kāpēc es to saku? Tāpēc, ka visos tajos dokumentos, atklātajos, Ļeningradas apgabalu piešķīra Padomju Savienībai uz 50 gadiem. Tad viņi tur vienojās kaut kur tur un šur un te. Es nezinu, ko viņi vienojušies ir pēc tam tie lielie. Bet šis ir ļoti izdevīgs laiks, tātad, ievērot, lūdzu izvērtēt, sākt Ļeningradas apgabalu deokupāciju. Ierosinām konsultēties Polijai, Igaunijai, Latvijai un Lietuvai. Deokupētā apgabalā noteikti šo valstu protektorātu. Par konsultācijām atbildīgs no Latvijas komitejas puses noteikti ārlietu komiteju. Kāpēc es saku, te viens arī, kas tas bija? Tas bija Andersons, kas teica, ka nepatīk viņam amerikāņi, ka viņi te ir. Bet amerikāņi te ir mūsu dēļ. Amerikāņi ir mūsu dēļ. Mums nav militārās vispārējās apmācības. Mums ir kādi 5000, varbūt labi trenēti vīri, kas ir piedalījušies praktiskās kara darbībās. Bet tas ir priekš mūsu teritorijas daudz, daudz par maz. Nu labi, sāksim, mēs paši tagad apbruņoties, bet tas nav tas karš. Tas nav absolūti tas karš. Tagad karš ir pavisam savādāks. Un tas karš, es ceru, ka viņš nenonāks līdz atklātai kara darbībai. Kaut gan te Vešņakovs draudz vajag tikai dzirksteli, es nedomāju, ka šitā būtu dzirksteli. Ja mēs gribam kaut ko darīt šajā brīdī, tad es varu teikt, ka es esmu par šo jautājumu runājis 24 gadus. Šo jautājumu Polijas ārlietu senāta vadītājs. Tā ir viņa ideja, ka nedrīkst Polija tur iejaukties. Šajā procesā nedrīkst Polija iejaukties, jo viņa tā daļa ir pievienota. Svaigi pievienota, Silēzija, Vroclava. Tātad noteikti šeit protektorāti. Šeit nekādā gadījumā neliksim iekšā kaut kādus laikus. Nu, ir īsāk, ir pareizi sāka, ka tā ir deokupācija, varbūt to savādāk mazliet sapēršana. Bet mums tas ir jāierosim, jāizsūta malā šo lēmumu. Ja mēs gribam viņu pieņemt, varbūt, ka šodien nav jāpieņem, ja tu nav reģistrēts. Mēs šodien jāpieņemt, tikai ir atgošana, bet ir apmēram 1,5 miljonu krūšu atgriešanos atpakaļ krūšu mūsu asins pretnieks. Jā, nu redz, kāpēc komisija jau strādā. Šeit vajag tādu virzienu iedot visām darbībām, iedot vajag virzienu, nevis savā starpā plēsties, bet tas tur bija čekists, nebija čekists. Nevis ļoti labi pateica, mūsu vidū nemaz nevarēja būt čekists. Jo mums nebija elites, mums nebija. Tagad par to neplēsīsimies. Runāsim par tādām lietām, kas mums faktiski varētu izkustināt no vietas. Paldies, pagājušajā. Paldies. Man šķiet, ka mēs šeit nolaižam tikai tvaju. Taisnība jau ir daudzās vietās, bet mēs raukamies pagātnē, bet patiesībā jāgraustās nākotnē. Pagātni mēs mainīt, taču nespējam. Mēs varam tikai, es kā vēstnieks teikšu, viņu aprakstīt vairāk vai mazāk objektīvu un precīzi. Un par tiesībām ir tā. Es atceros lasīs Ulmenlaika žurnāla sējai, redaktori teikto, viņš arī viens no lielākajiem nacionālismu ideologiem 30. Gadu otrā pusē, ka 34. Gada 16. Maija rītā aizsargs nelaiž sociāldemokrātu deputātu Saeimā, un tas deputāts jautā, kādām tiesībām.
Un tas aizsardzība puisis atbild ar ieroču tiesībām. Un tas ir tas pats, kad ir spējīgi advokāti jums pierādījis pilnīgi pretējo, un tad izšķirieties, kur ir tā taisnība. Tāpat apzināsimies to, ka mēs esam tik maz, cik kādēļ mēs esam, nevis kādēļ Pilsoņu kongresa delegāti vai atbalstītāji, bet kā visa mūsu tauta. Diemžēl mēs esam par maz, lai pa lielajā pasaulē ar mūsu rēķināties. Un tas vārdiņš ir tik tiešām tas, ka mums patreiz ir, mēs esam NATO. Un kā es jau teicu lielajā zālē, pretējā gadījumā, ja Pilsoņu kongresa nebūtu stāvējis, es mūkurs augstāk ar padomē un visu laiku pakstījis ar to adatu. Vai ar vairākām adatām, mēs sen būtu tajā NVS sastāvā. Un es piekrītu pilnīgi Paulam Paulam, ka viņš teica, tas 4. Maija režīms ir spēcīgāks nekā jebkad. Tā ka mums par šo te leģitimitāti vai nereģitimitāti, es domāju, būtu jābeidz runāt, jo viņš ir un pastāv un eksistē, un nekas nemainīsies. Un es gribu atgādināt, ka galu galā Pilsoņu kongresa delegāti 13. Sesijā ar vairākumu nobalsoju piedalīties 5. Saimes vēlēšanās. Un tā ka nav tiešām mums neatmaksājās tērēt enerģiju un laiku, lai tu spriest, vai ir likumīgi vai nav likumīgi. Tas process notiek, ir cik Saeimas, Latvijas pilsoņi un latviešu tauta ir piedalījusies šajās vēlēšanās. Tas jau vien rada reģitimitātes faktu. Atveriet internet saiti Grandiņa. Viņš saucās kā tautas tribunāls. Nu tad redzēsiet, ka viņam viss ir nodevēji. Es nezinu nevienu cilvēku nosaukt, man gadījumu pēc kādreiz gadās viņu atvērt palasīt. Visi ir nodevēji. Nav neviens izņemot viņu pašu. Un kā ir teikuši viņu līdzgaitnieku, nu, jājūt tam cilvēkam līdz, viņš ir slims. Bet viņš uztur to saiti un visiem pasludina augstāko sodu mēru. Nu tātad šeit arī neskatīsimies viens uz otru, neskatīsimies, kurš ir nodevējis un kurš nav nodevējis. Kā es atkārtoju vēlreiz, ka tas 4. Maija režīms nav labs jēdziens, vajadzēja ko citi, bet tā valsts iekārta pastāv un viņa nekur nepaliks. Tāpat būs nākošās Saeimas vēlēšanas un būs pašvaldības vēlēšanas. Mums jācenšas ar izvirzīt pēc iespējas vairāk nacionālām noskaņotas cilvēks. Un ja mēs to nedarām un nespējam izdarīt, tad tas vājums jau ir mūsos pašos, ne jau kādos svešos. Vai tie bija čekisti vai nebija čekisti? Čekisti jau būs apmiruši. Un ilūzija domāt, ka mēs daudz ko pasaulē varam mainīt. Kaut vai tas pats līgums par Krievijas armijas izvēršanu un to 24, ja 2000 atvaļināto militāru personu atstāšanu šeit ar visām viņu sociālajām garantijām. Domājot, ka Latvija to slēdz ar Krieviju, mēs parakstījām. Protams, mūsu pārstāvji tur varēja vēl dielēties un varbūt nokauliet no 24 tūkstošiem, sacīsim uz 18 tūkstošiem. Patiesībā to slēdz lielvārs, to slēdz Amerikas Savienotās valsts un Padomju Savienība, respektīvi, lai nebija Padomju Savienība, slēdz Krieviju. Un tās mūsu iespējas kaut ko tur ietekmēt ir ļoti niecīgas. Tā kā mēs atdomājot, rakstīsim vēsturi un raudzīsimies nākotnē.